Baltijas jūrā vienas dienas laikā sabojā 2 zemūdens sakaru kabeļi. Viens savieno Somiju ar Vāciju, otrs Zviedriju ar Lietuvu. Galvenais aizdomās turamais šobrīd ir zem Ķīnas karoga kuģojošais kuģis Jipeng, kas kuģojas tieši pāri kabeļiem laikā, kad tie tika bojāti. Dānijas jūras spēki pašlaik seko kuģim, kas mēģina pamest Baltijas jūru. Tā nav nejaušība, ne sakritība. Tas ir hibrīdkarš. Bija arī brīdinājuma signāli. Pirms pāris nedēļām ASV amatpersonas ziņoja par pieaugošu Krievijas militāro aktivitāti pie kritiskas nozīmes zemūdens sakaru kabeļiem un enerģētikas vadiem, paužot aizdomas par iespējamiem sabotāžas mēģinājumiem. Vēl tieši pirms nedēļas amatā pazeminātais Patruševs, kas ir Putina palīgs, faktiski paziņoja par šādu plānotu sabotāžu, izplatot dezinformāciju un apsūdzot ASV un apvienoto karalisti, ka tās plāno zemūdens kabeļu sabotāžu. Īsi pēc tam Krievijas tā sauktais pētniecības kuģis Jantar tika novērots Īrijas ūdeņos tieši virs kritiski svarīgiem Eiropas kabeļiem. Atminēsimies, ka vēl pirms pāris gadiem pie Īrijas Krievija veica plašus militārus manevrus, kur arī bija aizsegumā, ka tās ir militārās mācības, bet tie bija tieši virs strateģiski svarīgajiem transatlantiskajiem sakaru kabeļiem. Un kas patraucēja viņu operācijas? Īrijas zvejnieki. Zvejnieku laivas praktiski sabotēja viņu sabotāžas plānotos darbus. Tātad hibrīda karam labākā augsne ir neskaidrība, pretrunas un troksnis. Bet te nav vietas pārpratumiem vai neskaidrībām. Krievija apdraud globālas sistēmas noturību un tās dzīvotspēju. Mums jāreģē ir izlaidīgi. Ir jāpaplašina NATO Baltijas jūras patrulēšanas operācijas, lai uzraudzītu un aizsargātu kritisko infrastruktūru. Krievijas kuģus jāizslēdz no brīvas pārvietošanās pa mūsu ekskluzīvajām ekonomiskajām zonām, ja vien tie nav militāri pavadīti vai pārvietojas pa konkrēti noteikti šauru kuģošanas koridoru. Un visbeidzot, Maskavai jānodod skaidrs vēstījums. Jebkurš eskalācijas mēģinājums sastaps proporcionālu atbildi. Senās Romas laikā barbari iznīcināja akveduktus, lai paralizētu dzīvi pilsētās un to iedzīvotājs pakļaut ar slāpēm un badu. Mūsdienu akvedukti ir zemūdens enerģētikas un sakaru kabeļi, kas nes mūsu digitālā laikmeta dzīvības spēku, saziņu, tirzniecību un drošību. Metode ir mainījusies, bet barbarisms paliek nemainīgs. Eiropa nedrīkst vienkārši noskatīties, kā mūsdienu barbari mēģina iznīcināt mūsu infrastruktūru. Eiropas drošība ir apdraudēta, un tukši nosodījumi šeit nepalīdzēs. Aktīva rīcība šajā jautājumā būs tas, kas definēs mūs.